Mans vārds ir Miķels Baštiks, un šis ir Aesthetic Podcast par dizainu, zīmola veidošanu un biznesu. Šajā reizē mūsu viesi ir Līva Pērkona, kur ar abām rokām ir iekšā Latvijas tech scēnā, ir darbojusies gan Latvijas startup asociācijā, gan TechChill festivālā, gan vada arī pats savu uzņēmumu Helve un palīdz ar inovācijām citiem uzņēmumiem. Runājam par Latvijas zīmolu un par Latvijas tech un startup vidi kopumā. Es gribēju sākt ar vienu jautājumu par to, kas ir Latvijas zīmols. Un tu esi daudz arī vadījis dažādas paneļdiskusijas un bijis daudzās sarunās iesaistīt, kur tieši par šo tēmu runā. Kas tad ir tas Latvijas zīmols, ko ar to iesākt, kas tas nav, vai mums tādu vispār vajag? Un šeit, cik mēs esam runājuši tieši tā, ļoti, ļoti daudziem ir tēmas, pie kā visu laiku atgriežas. Viens ir zaļā vide. Nu, protams, mēs par to arī varam, bieži vien arī par to varbūt ironizēt, bet tajā pašā laikā ir tādas patiesības, kuras jebkurš latvietis, nu es nevaru teikt varbūt jebkurš, bet nu, lielākā daļa latviešu uztver ļoti dabiski. Nu, mēs ejam seņot vai mēs ejam ogot, vai mēs esam viss... Mūsu iedzīvotāju blīvums ir, man šķiet, viens no zemākajiem Eiropā. Mums ir, ja nemaldos, kādu 40% mežu. Un tās ir tādas patiesības, kuras tu nevari noliekt. Un, ja tu runā varbūt par to tādās mākslīgās kategorijās, kā zīmoli vai stratēģijas vai zaļākā valsts pasaulē, tad tas varbūt auditorijas šķiet tā nedabiski, bet tajā brīdī, kurā viņi sestdienas rītā iziet ārā no mājas, viņi tomēr brauc ļoti bieži uz mežu vai uz laukiem vai pie vecmāmiņas. Un tā, nu, tas ir īsts zīmols ir tad, ja viņš ir balstīts patiesībā un realitātē un cilvēku reālajos ieradumos. Vai bez mums pašiem kādam vēl tas Latvijas zīmols ir vajadzīgs? Tu jūti to nepieciešamību, ka tu stāsti par latviešu uzņēmumiem un to, nezinu, startup vidi? Kam vēl bez mums pašiem tas Latvijas zīmols nepieciešams? Šis ir ļoti labs jautājums, jo man šķiet, mēs ļoti bieži esam par to zīmolu domājuši tādā, varbūt tādā turisma vai kultūras elementā, kas, protams, ir jauka, bet tas nav gluži tas pats, kas uzņēmējdarības elements. Mums ir nepieciešams šis zīmols, lai sasniegtu konkrētus mērķus, nevis tāpat vien, lai mums būtu kampaņas, ko uztaisīt. Jebkurai komunikācijas kampaņai apakšā ir stratēģiski mērķi, un iespējams, ka tā arī ir bijis tā problēma, kāpēc mēs pie šī zīmola nevaram nonākt, jo, lai mēs izveidotu kaut kādu komunikācijas stratēģiju, tev vispirms ir jābūt biznesa stratēģijai, un varbūt, ka tā atbilde ir tajā, ka mums varbūt nav bijusi tāda Latvijas biznesa stratēģija, kurai uztaisīt šo komunikācijas kampaņu, un reklāmas vai PR cilvēki varbūt nav īstie, kuriem jautāt, kas tad ir tas mūsu mērķis. Viens no taviem tādiem mērķiem pašai ir palīdzēt tiem latviešu jauniem uzņēmumiem izveidot globālus zīmols. Un kas tad ir tā atšķirība, ko tu esi redzējis starp valsts zīmolu, ko tu arī minēji, kas nevar būt mākslīgi veidots, kam ir jābūt nu, patiesībai vismaz lielākajā daļā sabiedrības? Latvijas kā mazas valsts priekšrocībā, man šķiet, ko mēs ļoti labi redzam tieši jaunuzņēmumu vidē, ir tāda, ka viņi, šie uzņēmumu veidotāji, ir rada idejas, kas ir starptautiskas no pirmās dienas. Neviens jaunuzņēmums Latvijā nekad nerada jaunuzņēmumu tikai Latvijai. Viņi saprot, ka vienīgais veids, kā viņi var augt un attīstīties, ir kļūt par starptautiskiem zīmoliem. Mana personīgā pārliecība ir tāda, ka veiksmīgs zīmols vienmēr, tajā vienmēr būs arī daļa no viņa radītāja personības. Ar ko varbūt jaunuzņēmumi mazliet atšķiris no tādiem lieliem korporatīviem uzņēmumiem, jo jaunuzņēmums vienmēr viņš sākās ļoti maziņš, viņš attīstās ļoti strauji, viņš kļūst liels ļoti, ļoti ātri. Tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies piemēram uz kādu banku vai tādu lielu korporāciju, tad visticamāk tas ir liels uzņēmums, kuram ir ļoti gara vēsture, kura dibinātāji iespējams tur sen jau vairs neatrodas, un viņi jau ir ļoti tālu no tās sākotnējās domas, kāda bija tā radītāja misija, kāpēc viņš vispār radīja, kādu problēmu viņš vēlējās risināt. Kas ir tās pāris lietas, kas būtu nepieciešams, lai jaunie uzņēmumi tiešām domātu ar to ambīciju, ko tu nu, pat arī teici tur par Jobsu vai Masku, kas ir tāda nu, liela, gan arī patusīga jau ambīcija.
un kas mums varbūt esot šeit Latvijā, mēs kaut kā brīžiem baidamies sapņot lieli, vai nu, tas pat nav sapnis, tā kā plānot uz lielām, tiešām tādām globālām pārmaiņām, kuras mēs no šeit varam veikt. Es domāju, ka tie cilvēki, vismaz, kurus es pazīstu, kuri veido jaunu uzņēmumus, viņiem viss kārtībā ar ambīcijām. Ja tev nav šāda ambīcija, tad mēs nevar veidot jaunu uzņēmumu. Ja tie ir cilvēki, kur tiešām tic absolūti grandiozām, viņu pārliecības ir absolūti grandiozas, un viņiem nav ne mazāko šaubu par to, ka viņi ja vien paveiksies un ja vien viņi izdarīs šos pareizās likmes vai pareizi risinās tās problēmas, jo tas ir tā ir liela, protams, tur ir nepieciešama gudrība zināšanas, bet nu, tur ir arī savs veiksmes elements, tirgus veiksme vai investīciju veiksme vai būšana īstajā brīdī vai īstajā laikā, tad viņi varēs iekarot pasauli. Tas skats uz pasauli ir viena lieta, kuru gribētu mazliet vairāk redzēt arī valdībā vai vismaz lēmuma pieņemšanā. Šobrīd, piemēram, ļoti tāds varbūt konkrēts piemērs ir akciju opciju regulējums, kas ir arī šķietami ļoti pašsaprotams finanšu instruments, kas palīdz veicināt inovācijas. Bet viņam ir gājusi ļoti, ļoti grūti. Iespējams, pat neizskaidrojumu iemeslu dēļ, šis būtu tāds regulējums, kuram liktos, ka tas būtu pašsaprotams un vienkāršs lēmums. Bet mēs bieži vien redzam, ka šie lēmumi pieņēmēji iespējams, es negribu teikt, ka visos līmeņos, jo mēs redzam ļoti daudz cilvēku, nezinu, vairāk cilvēku arī ar pasaules elpu tieši šajos lēmumi pieņēmēji vidū, bet diemžēl tā kritiskā masa vēl nav sasniegta. Šos lēmumus pieņemt ir ļoti grūti un ilgi un smagnēji. Akciju opciju regulējums iet jau... Nu, vairāk kā, man liekas, vismaz pusotru gadu, un viņš sprūst, un ir ļoti daudz viņam pretinieku, un šis ir tāds, nu, mums tā šķiet ļoti vienkārši un pašsaprotama lieta, kurai būtu vajadzējis aiziet ļoti ātri, un tur nav nekāda iemesla. Prieks, protams, par katru to mazo veiksmu stāstu, kas ir, nu, mazāks vai lielāks, bet mums joprojām nav tāds viens liels globāls veiksmu stāsts Latvijā. Nu, šobrīd Baltijā mēs esam palikuši pēdējie, kuriem joprojām tas nav. Kas būtu? Kādu laiku esam pēdējie, dimžēl. Jā. Kas, kā tev liekas, kas ir tas trūkstošais elements starp tiem dažiem jauniem uzņēmumiem, kas ir un dar visādas foršas lietas, un par viņiem mēs lepojamies, un, lai mēs nonāktu ar tādu vienu lielu uzvaru, kas rada pēc tam to tādu sniegbumas efektu, tas, ko teica, ka otrā, trešā paudzē pēc tam veidojās dažādi jauni investori ar savu pieredzi. Kas mums vēl trūkst, lai mēs dabūtu to lielo lecienu? Viena no lietām, kas mums trūkst visvairāk, ir zināšanas. Un es jau minēju, ka tajā brīdī, kurā Skype pārdeva, tajā brīdī Igaunijā radās ļoti liels cilvēku skaits, kuriem ne tikai bija pieejams liels finansējums, kur viņi varēja tālāk ieguldīt, lai radītu savus uzņēmumus, no kuriem arī radās ļoti daudz jau nākošie vienreģi vai ļoti lieli, veiksmīgi jaunuzņēmumi, vai arī viņi ieguldīja viņu citos jaunuzņēmumos, bet pat iespējams daudz svarīgāk ir tas, ka radās cilvēki ar zināšanām par to, kā ir jābūvē liels veiksmīgs uzņēmums. Un šobrīd mēs Igaunijā redzam jau nevis otro, bet jau trešo un ceturto paudzi. Tu arī esi teikusi, ka inovācijas ir ātrākais un gudrākais veids, kā maz valsts padarīt bagātu. Vai tu vari pastāstīt, kadēļ tev ir tāda pārliecība? Man ļoti patīk viens piemērs, ko mēs bija tāds uzņēmējs, ar ko mēs runājām pirms ļoti daudziem gadiem, kad mēs veidojām piedāvājumu Latvijas Expo. Viņš stāstīja, ka viņš ražoja, audzēja kartupeļus, ja nemaldos Latgalē. Un viņš saka, ka viņš audzēja kartupeļus, un viņš viņus pārdod, eksportē. Bet, protams, ka viņš nespēja konkurēt. Un, nu, jo citas valstis, viņām būs lielākas, vienmēr lielākas platības, viņiem būs karstāka saule, viņi nekad nespēs, nu, mēs šeit, lai ko viņš darītu, viņš nespēja viņus izaudzēt tā, lai viņš radītu, lai viņš spētu kļūt bagāts. Viņš var uzturēt sevi, bet, nu, tas nekad nebūs ceļš uz bagātību. Un tas, ko viņš izdarīja, viņš sāka ražot bioloģiski certificētu kartupeļu cieti. Kur mēs redzam šo fantastisko piemēru, ka tev ir dabiska vide, šī mūsu fantastiskais zaļums, kas ir viens, plus inovācijas un apķērība un gudrība.
tajā brīdī, kurā viņš sāka to darīt, viņš kļuva par otru lielāko eksportētāju pasaulē. Bet kas ir tie soļi, kā nonākt līdz tai inovācijai? Vai vismaz domāt par to, kas man, kā man par to sāk domāt, kur man sāk šķetināt to ceļu? Vienalga, vai es gribu nonākt no kartupeļiem vai no nezinu, mikročipiem vai jebkādā citā jomā? Radīt inovācijas ir grūti. Ir vairāk stratēģijas, kā to var darīt. Var tās radīt iekšēji, var nodalīt atsevišķu komandu, kuru tagad radīs kādu konkrētu produktu un inovēs. Var veidot sadarbību ar konkrētu, meklēt partnerus jaunuzņēmumu ekosistēmā, piemēram, kādu jaunuzņēmumu, kurš rada potenciālu produktu, kuru varētu pievienot man kā lielam uzņēmumam. Un iespējams, tur viņi sadarbojies, iespējams, viņš attīst šo produktu un tad tu šo uzņēmumu nopērts un inkorporē. Jo, protams, ka inovācija, jebkas, kas ir nākotne, nebalstās pagātnes datos. Mēs nevaram radīt kaut ko jaunu, skatoties uz to, ko mēs jau esam izdarījuši. Jo tās inovācijas, protams, pēc savas būtības ir kaut kas jauns un nekad nebijis. Tāpēc tev nav tāda pārbaudīta, nav un nevar būt nekāda pārbaudīta veida, kā šo ģeniālu ideju radīt. Man viens jautājums varbūt tāds no valsts uzņēmumiem uz biznesiem, un tad tāda pavisam mazā struktūra vienība ir ģimene. Tev paši arī ir trīs bērni un vairākas biznesa joms, kurās darbojies. Kā tu saviem bērniem veido to vidi, lai viņi nākotnē varētu radīt šīs jaunās inovatīvās idejas, lai viņiem būtu radoša vide, lai viņi spētu domāt ar lielu ambīciju? Manā pieredzē bērni tev dod iespēju paskatīties uz lietām pavisam citādi. Piemēram, viņi mācās, un tajā brīdī, kurā viņi mācās, tu atkal atgriezies pie šīm tēmām un mācies atkal kopā ar viņiem. Tu skolotājiem tiekoties skolās arī jautā šo jautājumu, kādēļ bērniem nemāc programēt. Vai tā ir tāda viena lieta, ko tu teikti, kas būtu jāmācās bērniem jau no pavisam agra vecuma? Es šajā ziņā varbūt arī vērtēju savu pieredzi. Es mācījos humanitārā skolā, eksaktā klasē, bet humanitārā skolā, kas ir ļoti konkrēta pieredze. Tu saproti, ka ja tev nav bijis iespējas saprast šo eksakto vidi, tev pēc tam tas ļoti, ļoti, ļoti ietekmē. Un es domāju, ka mums ir jāmāca bērniem tādu izglītību, mums ir jāspēj dot mūsu bērniem tādu izglītību, lai viņi, pabeidzot šo pamatskolu vai vidusskolu, varētu izvēlēties. Un ja mēs viņiem mācam tikai tautas dejas un latviešu valodu un literatūru, tad mēs viņiem nozogam iespēju izvēlēties, kas ir tas, par ko viņi vēlas kļūt, jo pēc tam viņi vairs, ja viņi nespēja nolikt tieši tā šo matemātikas vai fizikas eksāmenu, viņi vairs tā nākotne viņiem ir aizslēgta. Viņi vairs nevar kļūt par inženieriem vai programmētājiem. Paldies, ka klausījies. Šis bija Skeptic podcast. Ja šīs tēmas tev ir interesantas un vērtīgas, tad droši arī pierakstieties, lai nepalaid garām nākamās epizodes gan mūsu YouTube kanālā, gan Instagram TV, gan Spotify vai vienalga, kur tu klausies savus podcastus. Var arī droši mums rakstīt uz e-pastu hello@skeptic.com par idejām, jautājumiem, kas tev interesē un kopā veidosim šo podcastu arvien labāk, lai runātu par dizainu, zīmola veidošanu un biznesu un kā to darīt šeit Latvijā un nestālāk pasaulē.